Man ir slēgts ievākumi, un ar daudziem no jums esmu tikusies jau iepriekšējos semināros, tāpēc jūs arī tāda pateicīga auditorija, ka daudz ko zinat un katru reizi ir iespējams uz tām lielajām ekonomikas lietām paskatīties varbūt no kāda cita skatu punkta, lai to kopbildi ar vien vairāk iezīmētu. Un tas, ko es šodien stāstīšu, būs nedaudz par to, kādas ir tās galvenās aktualitātes Latvijas ekonomikā, protams, pieskaroties inflācijas tēmai, bet arī paskatoties tā globālā, kas notiek ar ieguldījumiem, cik daudz Latvijas iedzīvotājiem tā vispār ir, un kā tas viss iet kopā ar to inflācijas stāstu. Un te varbūt iesākumam arī tā bildīte, ko es prezentācijā izvēlējos, tāda miglains skats iespējams uz nākotni, kad no vienas puses arī mums kā ekonomistiem veidojot prognozes ir diezgan grūti paredzēt, kas notiks ekonomikā tādos svārstīgos laikos, bet es domāju, ka vēl jau vairāk kā ikvienam iedzīvotājiem tas ir tas diezgan liels jautājums, kas pašlaik notiek ekonomikā, kas būs tālāk un ko man darīt ar kaut kādiem ienākumiem, vai inflācija visu apēdīs, vai tomēr ir kaut kādas iespējas arī kaut ko nopelnīt. Un tad centīsimies arī sākumā iztā vispārīgāk par tām ekonomikas attīstības tendencēm mēģināt to migliņu pakliedēt, bet arī nākamās prezentācijas solās būt jau tādas diezgan konkrētākas par kādiem konkrētiem instrumentiem vai ieguldīšanas iespējām, kas arī tad to fokusu vairāk sniegs un tos iespēja varbūt pašiem sev atbildēt uz tiem jautājumiem, ko tad darīt tālāk. Bet par to, kur tad mēs esam pašlaik un kāda ir tā ekonomikas situācija. Vispirms par pašu ekonomikas attīstību jāsaka, kad varbūt iet labāk nekā gaidījām, kad joprojām ir tās domas, no ir recesija vai nav recesija, un kā ekonomika attīstīsies tālāk, bet kopumā jāsaka, ka tautsaimniecība ir spējis pielāgoties ļoti krasām, ļoti būtiskām pārmaiņām, ko sākotnēji jau mums atnesa pandēmija un pēc tam Krievijas pilna mēroga iebrukums Ukrainā, bet, protams, ir tam visam ir sekas un tāda viena katram jūtam seka ir augsts inflācijas līmenis. Iepriekšā reize ar jums tikos vasarā, kad bijām tajā posmā, kad inflācija ļoti strauji pieauga. Grafikā tas straujais lēciens. Jāsaka, ka pēdējos mēnešos mums ir tādas reizē labas un reizē sliktas ziņas, ka tā labā ziņa ir, ka inflācija vairs neturpina vēl straujāk pieaugt. Bet, protams, nepārāk patīkam ir tas, ka tā inflācija projām turās augstos līmeņos. Un jāsaka, ka ja iepriekš šis laiku Latvijā bija augsta inflācija, bet tomēr dažās citās valstīs, tepat kaimiņos Lietuvā vai Igaunijā, tā bija vēl augstāka, tad pašlaik Latvijā inflācija ir visaugstākā no Eirozonas valstīm. Tagad pēdējie dati par februāru liecina, ka tāds neliels samazinājums ir bijis, bet mūsu operatīvās modeļa aplēses liecina, ka iespējams, ka jau martā jutīsim, kad inflācija vairs nav tie 20%, bet jau krietni stipri mazāk. Bet, ja tā kopējo inflāciju vairāk ietekmē, ceļš pēdējā gada laikā tās bijušas enerģijas un pārtikas cenas, tad ir viena cita lieta, par ko mēs joprojām tā diezgan uztraucamies, un tā ir pamatinflācija. Proti tās cenas, kas nav enerģija un pārtika, tas ir rūpniecības un pakalpojuma cenas, tās joprojām ir diezgan augstas, un atšķirībā no enerģijas un pārtikas cenām, kurām ir tendence reizēm pieaugt, reizēm strauji samazināties, tad pamatinflācija ir tāda, kas mēdz būt noturīgāka. Un gluži negribās, ka mēs te ilgu laiku dzīvotu ar augstu pamatinflāciju. Un tas ir arī iemesls tam, ka ir kaut kāda tā rīcība, kas seko no dažādām iesaistītām pusēm, arī no centrālās bankas. Šeit varbūt vēl nedaudz par iemesliem, kāpēc tā inflācija ir bijusi augsta,
tieši no tā kā ietekmējošā faktora puses, atšķirībā no finanšu krīzes laika 2008. gada, pašlaik šo inflāciju galvenokārt ir izraisījuši dažādas enerģijas cenas, kas lielā mērā ir savā starpā ļoti saistītas, jo varbūt vai no daļēji aizstājumas, vai arī, piemēram, dabasgāze tiek izmantot elektrības, siltumenerģijas ražošanā, tas viss citu cenu ietekmē. Bet atšķirībā no 2008. gada ir tas, ka pašlaik inflācija īsti neizraisa algu ietekme. Algas Latvijā aug vidēji, pat salīdzinoši ar citām eirozonas valstīm diezgan strauji. Tomēr nav gluži tādi algu pieauguma tempi, kā bija 2008. gadā. Un no patērētāja viedokļa tas varētu likties diezgan sāpīgi, ja apkārt cenas auga, bet algas īsti nepieauga, jo zūd pirktspēja. Bet ar algām ir tā problēma, kad ja algas pieaugtu tik strauji kā inflācija, tad varētu rasties saucamā algu cenu spirāle, kas vēl jau vairāk inflāciju palielinātu. Un tas, kāda ir reakcija uz šo augsto inflāciju, ir bijusi dažādām centrālajām bankām, tostarp arī Eiropas centrālajai bankai, kā ir palielināts procentu likmes. Procentu likmes, tās, kuras palielina Eiropas centrālā banka, nav gluži tā, ko patērētāji redz pie saviem kredītu maksājumiem, bet nu, tas viss ir ļoti cieši savā starpā saistīts. Un attiecīgi arī ar tiem tās jau patērētājiem zināmākās likmes, kā Euribor, piemēram, sekot palielinās. Pašlaik skatoties uz priekšu, finanšu tirgus sagaida, ka Euribor varētu arī palikt līdzīgā līmenī, kā tas ir pašlaik, bet tas, protams, ir ļoti atkarīgs no tiem rādītājiem, nu, kāda būs, vai inflācija eirozonā turpinās samazināties, kāda būs finanšu stabilitātes situācija šeit pie mums citviet Eiropā. Bet jebkurā gadījumā pašlaik tās procentu likmes, kas ir paceltas, viņas ir augstākas, bet viņas nav sasniegušas tādus vēsturisko augstos līmeņus, kādi ir bijuši iepriekš. Bet šeit varbūt jums arī gribēju parādīt vienu tādu zīmējumu, kāpēc un kā tad tās procentu likmes vispār ietekmē inflāciju, nu, kāpēc centrālā banka viņas ceļ. Man liekas, tas varētu būt arī tāds labs skaidrojums, ja jums kādreiz jārunā ar saviem skolēniem par šo tēmu un arī pašiem salikt to informāciju pa plauktiņiem. Tad tajā brīdī, kad centrālā banka redz, ka ir augsta inflācija, tad tiek vērtēts un domāts, nu, cik tad noturīga tā inflācija ir un uz kādiem pamatiem viņa ir balstīta. Līdzīgi kā varētu teikt, ka nu, negluži pie katras augstēšanās dakteris izraksta antibiotikas, bet nu, ir saslimšanas, kurām tās antibiotikas ir nepieciešamas, tāpēc arī ceļoties cenām ne katru reizi centrālā banka reaģē, bet nu, ir reizes, ja tā inflācija ir augsta un draud, ka viņi varētu ekonomikā iesakņoties, tad tiek izmantoti monetārās politikas instrumenti kā pašlaik. Paceļot procentu likmes, tas nozīmē, ka nauda ekonomikā kļūst dārgāka. Bankām ir dārgāk aizņemties naudu no centrālās bankas, un tas rezultēs ar to, ka palielinās procenti, ko bankas piedāvā noguldītājiem, kā arī palielinās procenti, kas ir jāmaksā par kredītiem. Un varbūt tas tā saitīta, cik ļoti viņi spēcīgi reaģē, tas ļoti atkarīgs no tirgus situācijas, bet arī pašlaik Latvijā mēs varam redzēt, kad uzkrājuma procentu likmes nedaudz pieaug,
Un arī tie, kuriem ir kādi kredīti ar mainīgām procentu likmēm, jau arī ir izjutuši, ka tie maksājumi palielinās. Šādā veidā, motivējot cilvēkus vairāk noguldīt bankās, kā arī vairāk maksājot par kredītiem, samazinās brīvais naudas apjoms, kas ir ekonomikā, un mazina kopējo pieprasījumu pēc tām precēm un pakalpojumiem, kam pašlaik tās cenas ir uzkāpušas stipri augstāk. Un mazinoties pieprasījumam, līdz ar to arī inflācija kļūst zemāk. Otrs kanāls tajā labajā pusē grafikā ir, kā procentu likmju izmaiņas darbojas caur inflācijas gaidām. Ja uzņēmumi un patērētāji redz, ka centrālā banka rieģē, tad ir sagaidāms, ka arī tomēr tā inflācija samazināsies. Patērētāji un darbinieki varētu mazināt savas prasības pēc algu celšanas, bet nu, nevis kā pēc būtības, ka jebkuram gribas lielāku algu, bet atsevišķās Eiropas valstīs, piemēram, algas ir saistītas ar inflācijas līmeni. Pie mums vairāk to nosaka citas vienošanās, bet arī Latvijā reizēm izskan ziņas vai kādos uzņēmumu darba piedāvājumu sludinājumos tiek runāts par to, ka tiek izmaksāta kaut kāda inflācijas pabalsti vai kaut kāds atbalsts darbiniekiem. Un, ja ir gaidis, ka tā inflācija nebūs tik augsta, tad mazinās arī šis papildus spiediens uz algu pieaugumu, kas varētu vēl vairāk palielināt inflāciju. Savukārt no uzņēmuma puses vidē, kur cenas pieauga ļoti strauji, palielinās risks, ka uzņēmēji vienkārši palielina savu produktu cenas vienkārši tāpēc, ka visiem aug cenas. Ne tāpēc, ka viņu izmaksas ir pieauguši, ne tāpēc, ka tas tam cenu pieaugumam tiešām būtu pamats, bet savā ziņā nu, tā izmantojot situāciju ne īsti pēc labākās sirdsapziņas. Savukārt vidē, kur inflācija neaug tik strauji, tad īsti šādas iespējas izmantot situāciju samazinās. Un šādā veidā mēs samazinām šo cenu augstu spirālu, samazinām to iespēju, ka uzņēmumi palielina cenas vienkārši cenu palielināšanas dēļ. Un tas arī iedarbojas uz to, ka inflācija kļūst mērenāka. Varbūt nedaudz vēlos parādīt arī to, nu kā tad šie kanāli pašlaik jau ir iedarbojušies un kā viņi strādā. Par inflācijas gaidām šeit ir grafiks, kas tiek mērīts un pētīts, kādas tad ir eirozonas valstu iedzīvotāju un arī šajā gadījumā no finanšu instrumentu cenām izrēķinātās inflācijas gaidas. Eiropas centrālā banka ir noteikusi, ka tās mērķis ir 2% inflācija vidējā laika termiņā. Īsti nedefinējot, kas ir vidēja laika termiņš, bet nu, tas varētu būt, piemēram, tie 5 gadi vai tam līdzīgi. Un no finanšu instrumentiem var redzēt, ka tirkus dalībnieks sagaida, ka inflācija eirozonā varētu būt salīdzinoši tuva jau šim mērķim, kad vēl gluži tās inflācijas gaidas nav tieši atbilstošas, bet kopumā, salīdzinot ar 22. Gada sākumu, ir krietni uzlipojušās. Pašlaik gan pēdējos mēnešos atkal nedaudz inflācijas gaitas pieaugs saistībā ar to, ka gan pie mums, gan arī citur eirozonā tomēr tie ekonomikas rādītāji ir bijuši gan spēcīgi. Un spēcīga ekonomika nozīmē vien to, ka nu, inflācija ir lielāka iespēja turpināt darboties, bet nu, kopumā tā situācija ar inflācijas gaidām nav īpaši bēdīga. Skatoties uz to, kā Latvijas banka prognozē, kas notiks ar Latvijas inflāciju, šeit ir dati par mūsu inflācijas prognozi, ko veidojām pagājušā gada decembrī. Pašlaik ejam cauri, pārskatot visus aktuālos rādītājus, jo šis tas ir mainījies kopš decembra.
Un marta beigās tiks publicēta jauna prognoze, kas noteikti atšķirsies no šīs, bet no, kopumā tāds stāsts ir līdzīgs. Ja pērn Latvijā inflācija bija 17,3%, atsevišķos mēnešos tā pārsniedz par 20%, tad šogad tas skats ir tāds mērenāks, joprojām augsta inflācija, bet gadā vidē tā tiek prognozēta nepilnī 11%, un jau gada beigās un nākamajos gados ir sagaidāms, ka tā būs jau tādos ierastākos un zemākos līmeņos. Par vēl nedaudz domājot par to, vai Latvijā darbojas šī cenu algu spirāle, esam pētījuši, kas tad ir tās galvenie faktori, kas ietekmē atalgojumu Latvijā. Nu, vairāk nekliec tā, vai, es nezinu, arotbiedrībai ir iespēja noslēgt kaut kādu izdevīgāku līgumu, vai darbiniekiem ir iespēja iegūt augstāk apmaksātu darbu, bet par to, kad skatoties uz dažādiem faktoriem, kas ietekmē atalgojumu, Latvijā algas un atalgojums galvenokārt ceļas dēļ tā, ka pašlaik Latvijā vidē ir diezgan zemas bezdarbs. Tā inflācijas komponente, viņa gan pēdējos ceturkšņos parādās, bet arī tā situācija varbūt nav tik dramatiska, lai mēs domātu, ka tā cenu algu spirāla Latvijā būtu tā stipri iešilpojusies. Tāpēc iespējams, ka tā situācija vēl vairāk nepastiprinās inflācijas kāpumu tuvākajā laikā. Skatoties no citiem kanāliem, tad tas, ko daudzi, kuriem ir tie kredīti, jūt jau uzreiz, ir procentu maksājumu pieaugumi. Protams, cilvēki, kuriem nav hipotekārie, piemēram, kredīti, tad īsti nejūt, ko tās procentu likuma pieaugums maina. Bet šāda veida kredīti Latvijā ir nepilniem 150 tūkstošiem mājsaimniecību. Bet pie pašreizējā procentu likmeņa pieauguma tas sadārdzinājums, kas katru mēnesi jāmaksā vidēji, lielākajai daļai no šī mājsaimniecībai būtu 60 eiro mēnesī līdz 60 eiro, kas, protams, nav patīkami, bet tie lielākie sadārdzinājumi vairāk ir skatoties par tādu mājsaimniecību ienākumu līmeņiem ir tiem, kam tomēr tie ienākumu līmeņi ir nedaudz augstāki. Paskatoties nedaudz par noguldījumiem, kopumā noguldījumi Latvijā pieauga arī pandēmijas laikā, kas saistīts ar to, ka daudziem iedzīvotājiem bija arī diezgan ierobežots iespējas savus ienākumus iztērēt, jo daudz lietas un pakalpojumi nebija pieejami. Bet pašlaik noguldījuma pieaugums Latvijā joprojām ir pozitīvs, bet krietni mērenāks, ko varētu skaidrot ar to, ka droši vien tās augstākās cenas tomēr noēd kādu daļu no pieejamiem līdzekļiem. Un labajā pusē grafiks ar to, ar tiem noguldījumiem, ja naudu bankā, kā tad viņa tiek tajā bankā turēta, noguldījumu uz nakti, tā ir daļa no līdzekļiem, kas vienkārši cilvēkiem mājsaimniecībām vai uzņēmumiem stāv bankas kontā. Savukārt tie, kas ir noguldīti krājkontā vai uz kādu termiņu, tie pēdējā laikā sāka pieaugt. Protams, tas saistīts ar to, ka tur palielinās tās pieejamās procentu likmes, bet jebkurā gadījumā tā ieguldījuma, ko var iegūt no noguldījuma bankā, nu, tās procentu likmes ir krietni zem inflācijas, bet ja cilvēkam nav tāds skaidrs redzējums, kā to naudu var kaut kādā veidā labāk izmantot, nu, ka šeit rodas vismaz kaut neliela iespēja kādu daļu no tā inflācijas pieauguma arī sev atgūt. Bet viena cita interesanta lieta, kas man liekas, ir paskatīties, kādiem mērķiem cilvēki vispār veic savus uzkrājumus. Aptuveni trešdaļai iedzīvotāji gada laikā veidojas kādu
brīvi finanšu līdzekļi, kurus ir iespējams uzkrāt. Un no mājsaimniecības patēriņu finanšu aptaujas rādītājiem parādās, ka galvenais iemesls, kam tad uzkrāja, ir uzkrāja neparedzētiem gadījumiem, kas liekas tā diezgan labs iemesls, jo te neparedzētie gadījumi atnāk, kā ir ādams neparedzēt, un tie var gadīties jebkuram. Bet ir arī cilvēki, kas jau krāja ar konkrētu mērķi vai par vecumdienām, kas varētu arī būt savā veidā tā kā nodrošinājums, nezinot par nezināmu nākotni, vai arī kādiem konkrētākiem pirkumiem vai ieguldījumiem tuvākajā laikā, kā ceļojumu izglītību vai kādu citu lielu pirkumi. Tomēr arī ņemot vērā, ka trešdaļai ir iespēja uzkrāt, tomēr šo uzkrājumu apjoms, tas saucamais drošības pilvans, ir salīdzinoši neliels. Un skatoties pēc dažādām aptaujām, aptuveni tikai trešdaļai līdz pusē no iedzīvotāju ir šādi veidi uzkrājumi, kas varētu palīdzēt nodrošināt iztiku tuvākos 3 mēnešus līdz 6 mēnešus. No tādiem veidiem, kur cilvēki iegūt lielākā daļa ir vienkārši noguldījumi bankā, un salīdzinoši mazai iedzīvotāju daļai ir vērtspapīri vai kādi citi veidi ieguldījumi. Un pārsvarā skatoties pienākumu līmeņiem, tad tā ir tā turīgākā iedzīvotāja daļa. Savukārt, ceturtā daļa no mājsaimniecībām uzskata, ka krīzes laikā varētu aizņemties no draugiem vai radiem, kas savā ziņā ir tāds nestabils pamats, uz ko balstīties, jo nevar jau garantēt to, ka tiem draugiem un radiem arī ir kādi uzkrājumi, kas ar ko varētu padalīties, bet savā ziņā tomēr liekas, ka vairāk pašam vajadzētu par sevi rūpēties, bet nav slikti arī tas, ka ja nav tā uzkrājuma, ja nav tā drošības pilvena, ka iespējams ir iespēja izmantot tos sociālos kontaktus un kādam krīzes gadījumā arī tādā veidā mēģināt šo problēmu risināt. Un tad, no tā kopsvēlkot, man gribētos teikt, ka tā situācija Latvijā ir diezgan tāda uzkrāšanai nepatīkama, kad ieguldot liekas, no kad nākotnē iespējams tā inflācija to ieguldījumu apjomu apēdīs un samazinās, tajā pašā laikā uzkrājumi tas var būt gan no ekonomikas kopumā viedokļa, gan no cilvēku personīgā viedokļa veids, kā ar to inflācijas sakām cīnīties. Kad samazinot pieprasījumu pašlaik, inflācija ir tendence samazināties, ka arī mēs jebkurā gadījumā nezinām, kurā brīdī kāda naudas līdzekļa būs nepieciešama. Mēs nevaram visas lietas nopirkt jau pašlaik par it kā zemāku cenu, piemēram, mājās turēt tur 3 veļas mašīnas gadījumā, viena pirmā sabojājas. Un uzkrājumi ir tā kā veids, kā to savu šodienas labklājību nodrošināt, lai arī nākotnē tomēr tas labklājības līmenis būtu salīdzinoši stabils. Un tas arī man tā kā kopskats par šo tēmu. Man liekas, mums ir arī dažas minūtes laika, ja ir kāds jautājums, varbūt jau uzreiz. Man jautājums būtu. Piemēram, cilvēki lielākā daļa taču strādā uz minimālā algā. Nav gadinātas paradoks, ka mūsu vadošajiem valdības vīri pasver savu to algu, un tas inflācija baro taisni. Jā, jāsaka, ka Latvijā ir diezgan liels īpatsvars, kas strādā ar minimālo algu, tur pat apmēram pēc dažās nozarēs, tur pat trešdaļa cilvēku. Kopumā vidējā alga jau ir tāda krietni lielāka par minimālo, pirms jāsarūt pareizi pie 1500-1600 eiro, bet ir diezgan nevienlīdzīgs to ienākumu sadalījums. Tajā pašā laikā, tā kā trešdaļa bija pie minimālo, ir arī
liela daļa iedzīvotāji, kuriem tās algas ir 3000 un vairāk eiro mēnesī, kas gan īsti nezinu, cik valdībā maksā, kad, manuprāt, viņi nav gluži tie lielāko algu saņēmē, ka tas varētu vairāk būt kādā uzņēmēja darbībā vai biznesos, bet tā nevienlīdzība iedzīvotāju skaitā finanšu situācijā ir diezgan izteikta. Jā. Valdī, ja mēs skatāmies no sociālo zinību jomas, ir lieta tāda, katru pasaulē teica, ka 1/4 daļa, ja vadošā alga ir minimālā alga, jābūt 1/4 no deputāta algām. Un tas nozīmē, būs iešējie draudu risks pastāv valstī uz nemieriem. Par minimālu algu tagad arī daudz ir runāts Eiropas līmenī, un pašlaik Eiropas Savienībā ir pieņemta regula par to, ka minimālai algai ir jābūt piesaistītai valsts vidējai algai. Tad, nu, kad pašlaik minimālā alga Latvijā tiek palielināta ar kādu lēmumu pie palīdzību, kad, un tas atkarīgs no tā, nu, vai tad valdība izdomā, ka tā alga jāpalielina vai nē, bet sākot no 2025. Gada tas būs tā vairāk reglamentēts un vairāk piesaistīts tam attīstības tendencēm, kāda tā ekonomika virzās. Tad arī šīs sakarības varbūt vairāk spēcīgāk darbosies. Lai gan jāsaka, ka šī gada ir minimālās algas palielināšana, mēs esam diezgan tuvu tam regulētajam līmenim. Tā kā pašlaik arī tā alga tika palielināta atbilstoši minimālām.